Šonedēļ Livonijas ordeņa pilī ieradās vēsturnieki, arī senu Ventspils dzimtu pārstāvji, muzeja darbinieki, lai ar interesi un zinkārību saņemtu savas kolēģis, ilgadējās Ventspils muzeja krājuma glabātājas Ingrīdas Štrumfas personīgi parakstītas grāmatas eksemplārus. Jebkura publikācija, kurā mēs parādām savas zināšanas, kas ir sakrātas un apkopotas muzejā, ir vērtība. Un ja mēs varam grāmatas veidotā papildinot ar ilustrācijām, ar atsauksmēm, tā nenoliedzama ir vērtība katras kultūra vietas vēstures izpētē. Izdevuma ar nosaukumu Ventspils grāmata 2 gaidīja vairākus gadus, jo Ventspils muzejs jau kopš savas atrašanās iepriekšējā adresē Akmeņielā nebija iedomājams bez Ingrīdas Štrumfas, bet nu zinošā pilsētas vēstures pētniece ir devusies pelnītā pensijā. Ingrīda Štrumfa ir vēsturniece, ar kuru, manuprāt, Ventspilī ir ļoti paveicies, ļoti īpašs cilvēks, ar humoru apveltīts personību, ko mēs noteikti uzreiz pamanām jau no tā, vien, kad izdzirdam viņas sulīgo balsi un humoru un smieklus. Kā jau tas šodien teica, viņas skatījums uz vēsturi vienlaikus ļoti profesionāls, viņa ir ļoti zinoša, bet vienlaikus tā vēsture, ko Ingrīda stāsta, ir ļoti interesanta. Protams, viņa ir profesionāla vēsturniece. Kaut kādu zināmu tādu zīmi uzlika arī tas, ka viņa krājuma glabātāja ar ļoti rūpīgā tieksmi pret visu to, kas nonāk muzejā. Un kā cilvēks viņa bija tāda dzirkstoša, ļoti tieša. Un ja kaut kas man ir iemācīts par ziemeļu kurziniekiem un ventspilniekiem, kāds ir tas raksturs, tad tas nāk no Ingrīdas. Šis nav vienīgais izdevums, ko sagatavojas Ventspils muzejs. Tomēr tie, kas bija izlasījuši pirmo Ventspils grāmatu, saprot, cik ļoti unikāli ir šie fakti un pilsētas leģendas, cik ļoti tikai Ingrīdai Štrumfai piemītošai humors un pašeronijas šo stāstus padara dzīvus un garšīgus. Uzrakstīta neakadēmiski, tas ir slikti labi, tas ir labi, jo, ja būtu uzrakstīts akadēmiski, tas būtu interesanti, nozīmīgi vairākiem desmitiem, varbūt simtiem vēsturnieku, mūsu nav daudz, kas lasa ar visu zinātnisko aparātu atsaucēm un tā tālāk un tā joprojām. Bet šī grāmata tāda nav un tas ir ļoti labi, jo viņa ir sarakstīta brīvā, vienkāršā, stilā, vienkāršā šī vārda labā nozīmē, populārā formātā, ļoti dzīva. Pirmā grāmata tika izdota 2017. Gadā un tā aprakstīja senāko pilsētas vēsturi. Otrā Ventspils grāmata ir par notikumiem, ko vēl atceras ventspilnieku ģimenes, kas iesaistījušies arī grāmatas tapšanā. Kāda bija jūs tā pirmā reakcija, ka rakstīs kaut ko par ļoti personīgu? Ļoti pozitīvi, jo šī māja ir mums no 1900. Gada. Es zinu, cik ļoti liels darbs tika ieguldīts, lai šo māju uzceltu un dzīvotu. Mēs arī šajā brīdī tā mums ir tā kā brīvdienu māja, un mēs esam ļoti atbildīgi mūsu senču priekšā, lai šo īpašumu saglabātu. Tā kā šis brīdis ir ļoti liels tāds aizkustinājuma brīdis un liela pateicība cilvēkiem par to, kas saglabā mūsu vēsturi. Tā kā paldies visiem vēlreiz. Vai ir lasīt arī Ventspils vēstures pirmā daļa? Jā, esam lasījuši un sekojam līdzi, jo mēs esam ventspilnieku vairākās paudzēs. Tā kā mēs šodien izbaudam šo svētku brīdi un paldies autorei. Kad es augu, kad es tā kā mani skoloju un es mācījos kaut ko, bija tā, ka slēpa no mums šos faktus visus labu gribēdami. Ja? Nu, jūs saprotiet, tas to tika, lai mums tā kā... Varbūt tas nevis ar pirmo gluži ešalonu, bet ar otru. Tāpēc tāda laika bija un tā ir vēsture, tur neko neatgriezīsi. Un pārējo tad mēs, jāsaka, ka vairāk sāku iemācīt, centos kaut ko atrast. Tad mani pamudināja Kaspars Puriņš, kurš mani uzmeklēja, muzeja darbinieks. Un viņš tad arī atvēra to dzinuli. Un tad es savien vairāk un vairāk. Notikumus no 1915. Gada līdz 1940. Gadam var dēvēt par posmu no viena kara līdz otram karam. Tas ir biesējums, 303 lapas puses, bagātīgi ilustrētas. Lai arī cienījamo gadu dēļ pati Ingrīda Štrumfa grāmatas atklāšanā nevarēja piedalīties, daudziem vēl spilgtā atmiņā viņas pieredze, padomi un aktuālo notikumu komentāri. Manuprāt, lielākā vērtība ir tā, kad ventspilniekiem visās, šajās abās grāmatās savies ventspilnieku likteņi, ventspilnieku dzimtu stāsti ar pilsētas notikumiem un cilvēkiem tas, manuprāt, ir ļoti interesanti, jo mēs katrs tur atrodam kaut kādu atspūgu tam, kas ir mūsu
varbūt dzimtā, jā, kas ir noticis ar mūsu senčiem. Un kā jau šķiet Ingrīda to teica vai kāds cits, ka ja tu nezini, no kurienes tu nāc, jā, tad, nu, ja tev nav pagātnes, tev nav arī šodienas. Lasot šo grāmatu, varbūt rodās kaut kādu papildinājumu, vēl kaut kas, kas tur nav pieminēts, teiksim, par tēmām, par nodaļām. Jā, lūdzu, nāciet un dalieties, un tas viss paliks mums nākošajām paudzēm. Ventspils grāmatu 2 izdevis Ventspils muzejs un Valsts kultūra kapitāla fonda atbalstu, un no 1. Februāra Ventspils vēstures abas grāmatas būs pieejamas Ventspils muzeja struktūra vienībās. Atšķīruši!